Rīhauks mūs uzaicināja uz atvērto dušu dienu, padzert alu, patusēt, ar tukšām rokām jau nebrauksim, taisam augšā dāvā. Vispirms tātad izgriežam rāmi, korpusu, priekšu, aizmuguri, pēc tam atrodam internetā logotipu un tālāk jau lazerdarbi. Nākošais ir krāsošana korpusa, arī atsevišķo detaļu krāsošana. Un beigās arī paša ērgļa krāsainā krāsošana. Nobeigumā ieliekam iekšā, lai jautrāk tas viss izskatās, LED lentu un lūdzu, dāvana gatava. Šeit arī pats dāvināšanas process. Un šeku reku Rīhau kolekcijā jauns objekts. Man patīk dāvana.